Es esmu stāvoklī. Mums būs bērniņš. Viņa teica, ir jāpārdod biļetes. Ko tu tur žvangšķi? Tu saproti, kas notiek? Bļāviens, kas tā ir pa herņu? Tu saproti, ka es visu naudu esmu aizskaitījis? Tu man visu naudu atskaitīsi atpakaļ. Visu naudu tu man atskaitīsi atpakaļ. Es atlaika jautājums, ka tu viņa priekšē kājas izplētīšot. Nun? Tu saki nun? Man? Tu atsauc mūsu kāzas rudenī. Mēs vairs neesam pāris, kā to saprast? Esam. Nu, es taču visu kontrolēju. Nu, pašā, nu, es teicu, ka nebūs viegli. Lūdzu, kontrolē savas emocijas. Manas emocijas ir ļoti labas. Vienkārši super. Tad viss kārtībā? Jā. Tikai jūs neesat stāvoklī. Kā? Es uztaisīju testu, viņš bija pozitīvs. Es uztaisīju divus testus. Nu, acīm redzot, testi būs brāķīgi. Tie testi nekļūdījās. Viņa... Es zinu, bet tā šobrīd vajag. Ja? Paldies. Mēs nāksim vēl. Vēl viens ir lāds, mūsu saknes lai paklusē. Slieksnis ir tāds, kam nenāc šai pusē. Cimdus. Neuztraucies. Beigsies tavi murgi. Iznāca? Jā, noticē. Brauks? Neesmu runājis. Es nevaru viņu uzreiz brukt virsū. Vajag jaunas biļetes, vecā viņa izmest ārā. Biļetes epstā nosūtīšu, pats izprintās. Būs arī prāmi biļetes. Jā, mums jābrauc ar šo reizi. Brauks rītdien. Es zinu, ja vajadzēs pats braukš. Tu brauks? Jā, es. Nopietni. Pasties uz sevi. Tad tu uzreiz pieķers. Tu neatceries, kā man gāja, ka man nedēļa noturēja. Atradīsi kādu jaunu. Tu taču sievišu stāvokli. Tad grūtā mazāk doja. Toči. Dāj, es tev zvanīšu. Atceries par biļetēm. Varbūt tā būs labāk. Pēc tam klusām aiziesi no darba un mēs pazudām. Citādi sapinusies visādos romānos. Es lūkšos par tevi. Tam vismaz būs kāda jēga. Kas tu tagad jūtos?
kam tev koferis? Rīt jābrauc, es lidošu. Tu? Nu, es mīdini. Tu taču pārdomāji, ne? Hendrik, tu nespēji iedomāties, kā tur pārbaud. Vīriešus uzreiz laiž caur rengenu. Un īpaši no Eiropas. Nu, varbūt man paveiksies. Mēs esam viena soļa attālumā no kluba viens reizes, un viss klubs ir mūsu. Tu no tās Bogotas neatbrauks atpakaļ. Pat nesapņo. Mēs esam samaksājuši naudu, viņi tur jau vāc koksu. Ja es nelidošu, mēs pazaudēsim kanālu. Tu esi traks. Es to nekur nelaidīšu. Ko man darīt? Labi. Kas labi? Es lidošu. Pēdējo reizi. Nu jā, nu tas, ka pārbaudīs tevi, tā ir daudz mazāk iespēja. Tas gan. Žēl, ka tu neesi stāvoklī. Es jau domāju, ka es būšu tēvs. Tu būsi tēvs. Tici man. Mums izdosies. Bet ja to izdosi, tad tev vajag atpūsties. Būs uztaisīšu vannu un pūtas šampanieti. Labi. Pārsteigums. Ah, wow. Tas man? Smaržas. Ah, paldies. Nevajadzēja. Nu kā nevajadzēja? Mēs taču vienojāmies, ka nav tērēsim kopā. Ah, kā tu mani atradi? Ļoti vienkārši. Es uzprasīju, kur dzīvo skaistākā meitene šī mājā. Ah. Es drīkst ienākt? Nāc. Paklau, kad es tev zvanīju, tu izklausījies ļoti bēdīgi. Bēdīga? Nē, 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 es neesmu bēdīga. Vienkārši es, gatavojos braukt prom. Braukt prom? Jā, jā. Uz kurieni? Uz lidostu. Kāpēc uz lidostu? Draudzeni satikt. Nu, aizbraukšu pakaļ draudzenei. Kas par draudzeni? Nu, tā pati tā, es to stāstīju, atceries no Francijas, tā Adriana. Adriana, atceries tā pati. Atceros, jā. Paklau, es aizvedīšu tā. Ā, wow, nē, paldies, tiešām nevajag. Es braukšu savu mašīnu vienkārši, jo pēc tam es gribu braukt uz Jūrmalu. Zin kā viņai parādīt Jūrmalu vienkārši un Paklau, jūs tur ilgi būsiet? Nezinu. Tu pēc tam, ja gribi, vari pievienoties mums uz nakti. Pievienoties jums uz nakti? Man. Ok, tas skan daudz labāk. Paklau, piedod, kad es tik pēkšņi vienkārši gribēju uztaisīt pārsteigumu. Es jau sanācu. Man prieks. Labi, es braukšu. Jā. Jā? Atā. Jā. Atā. Tikšanos. Vienu naktī. Gondola.
Čau, tu te? Dodas, to palīdzēšu. Es pat. Dod. Nu, jūs jau beidzāt? Jā, beidzā. Viss kārtībā. Klausies, nu, kā tu esi atgūsies? Es nezinu, vai no kaut kā tādu vispār var atgūties. Kā viņi pret tevi izturējās? Normāli, neko daudz nerunājām. Piedod, lūdzu, ka tā sanāca. Tu jau neesi ne pie kā vainīgs. Rināts, es viņam visu laiku saku, lai viņš nekur neiepinās, bet viņš jau man neklausa. Bet par to braukšanu prom, viņam gan ir taisnība. Es negribu vairs šitajā ēlē uzturēties. Jā, tas ir ļoti labi. Es domāju, tev vajag aizbraukt, izveidināsies. Mēs kā reiz Anglijā atvērām pabu, tā kā... Jā, Rināts kaut ko teica. Nu, un tu esi atguvies. No kā? Nu, kā no savas dubultās dzīves. Kādas dubultās? Es satiku Ievu, viņa man izstāstīja par tavu sansoli. Ā, tas tik ir noiets etaps. Nu, noiets etaps, nu jā, tad jau nav tik traki. Zini, kā es tikšu pati galā. Tu labāk ties galā ar saviem etapiem un skaties, ka pa ceļam neaizšļūts atkal pa kreisi. Es vispār atnācu atvainoties, bet... Jā. Thank you.
Nu ko, atguvies? Es pie tevis atradu mazliet naudas. Es ceru, ka atmiņu neesi zaudējis. Kas ir nostājies ceļa vidū? Ko? Es ļoti atvainojos. Ko tu atvainojies? Man nav laika, man jābrauc. Ko? Es nezinu, kas par lietu. Ko tu nezini? Nu, es neko nevaru izdarīt. Tas jau 15 minūtes. Un ko man tagad darīt? Paskaties, kas jādara? Ko? Varbūt jūs varat apskatīties. Es atvainojos. Labi, paskatīšos, kas tev te jādara. Es atvainojos. Ko tu atvainojies? Es paņemšu to mašīnas rokas grāmatu. Tad paskaties to rokas grāmatu. Braukā ar mašīnām. Ja nesaprot, kas mašīnā jādara, tu vienkārši paņem un brauc ar vilcienu. Radiators. Klausies, man nav laika čakarēties. Pastumsim malā un brauksim viss. Kur pārējā? Da pašal tur. Gribi mani iebiedēt? Da tāds kā tu esi kā sēmenis šokā. Vienkārši palaidi mani mājās un viss. Aizmirsīsim šo nepatīkamo incidentu. Es tev piedošu. Kas varēja šaut? Jābūt tas puišās tur gadījies vispār būtu no kātiem nost. Kāds zina mūsu situāciju un grib to izmantot? Nu, mēs beidzot bijām nostabilizējušies. Visiem pīķi atdevām, kā tādi lohi pēdējie. Varbūt Taisons uzsūtīja Slepkavu? Kāpēc Taisons? Nu kā? Viņš uzzināja no ķēniņa, ka mums ir problēmas. Es domāju izmantot situāciju, lai mums ielaist... Lotpierē. Tak viņš nav mums nekāds konkurents. Viņš tirgo savus narkotikas, dēļ labi. Labi, atliek makars. Kāpēc makars? Vecie rēķini. Nu, vecie rēķini, zīlema viņu rēķini. Es tur vienmēr malā esmu stāvējis. Kāds grib mums padarīt vājus? Kaut gan makars ir variants. A ko tu viņam toreiz razborkās pateici? Es tikai pateicu, lai nevazā mūs itreiz par lidlaukiem. Šis to, ka tu varēji iesēdināt taksi un atsūtīt. Es to pašu teicu. Taista priekšnesu. Skaidrs ir tas, ka nekas nav skaidrs. Mēs pat mašīnu nezinām. Klau, par to zinām tikai mēs. Paskatāmies, no kuras būs baumas nāks. Mums sapratīsim, kas ir tas pasūtītājs. Citu variantu nav. Nezinu. Tā nezinu. Man iztraucē. Man iztraucē. Tu nenošāvi? Šāva. Šāva. Trīs. Trīs visi labi, bet man iztraucē. Iztraucē man. Es nezinu. Kā tā? Kā tā kaut? Kā būs tālāk? Oj, kā būs tālāk? Es negribu. Es negribu. Man iztraucē. Kāds man iztraucē? Ko tu beidz dzert? Paga! Es nevaru skatīties tev gļāvu! Nu, atdod pudeli! Piedu! Tu vari? Es nevaru! Tu vari? Jā, es nezinu. Letici, nu, lūdzu, braucam prom. Nu, lūdzu, braucam prom. Būs,
Piedod, piedod man. Nē, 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 mēs pagaidīsim ziņas. Kā? Mēs pagaidīsim ziņas. Labi. Skaidrs? Skaidrs? Skaidrs. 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 Skaidrs.